Karš Ukrainā, kas joprojām nodarbina ļoti daudzus prātus, darba kārtību, daudzi aģendas punkti. Vakar bija arī drošības padomes sēde tieši par Ukrainu, bet arī, ka vienlaikus notiek plašs, jau paplašinošs konflikts tuvajos austrumos. Un tas ir kaut kas tāds, kas lielu arī uzmanību sev ir pievērsis un jebkurā sarunā, jebkurā sarunā ar daudzu valstu ministriem, un kaut kas 20 tikšanās jau bijušas, protams, abi jautājumi dominē. Jūs minējāt, ka ir šie te kari un konflikti, un bijis daudz debašu par apvienoto nāciju relevanci, par ietekmi, par nespēju novērst karus, saskaroties ar tiem, tas ir gan Ukrainā, gan tuvajos austrumos, gan arī Sudānā. Daudz runa par ANO reformām, arī Baltijas valstu prezidenti to pieminēja savās runās. Cik reāli ir panākt šīs reformas? Pirmām kārtām skaidrs ir tas, ka ar tādu procedurālu rīcību, neļaujot vienkārši veto gadījumā jautājumam palikt drošības padomē, bet to nesot uz visu valstu fórumu, kas ir ģenerāla asamblēja, un tur diskutējot, piemēram, par Ukrainas rezolūcijām vai kādiem citiem jautājumiem, ka tas ir palielinājis spiedienu uz tām valstīm, pastāvīgiem locekļiem, kas veto mēģina piemērot. Un tas ir arī skaidri parādījis, ka šie jautājumi netiks apklusināti, ka viņi nepazudīs darba kārtībā, nedrošības padomu darba kārtībā. Kā es teicu, vakar bija drošības padomas sēdi par Ukraiņu, arī Baltijas valsts uzstājās, ne arī ģenerālās asamblēs kārtībā, darba kārtībā. Tā kā tas ir tas viens reformu labums, kas jau ir izdarīts. Un visticamāk plaša reforma ar jauniem pastāvīgiem drošības padomes locekļiem, kuriem ir veto tiesības vai pagaidu veto tiesības vai kas tāds, man ir ļoti grūti iedomāties tuvākajā nākotnē, ka tas varētu notikt, jo tam ir jāpiekrīt arī visiem pastāvīgajiem drošības padomes locekļiem vienbalsīgi. Bet vienlaikus darbs pie tās tādas caurspīdīguma palielināšanas, atbildības palielināšanas no drošības padomes pastāvīgo locekļu puses turpināsies. Ukrainas prezidents ir ieradies ASV ar tā dēvēto miera un uzvaras plānu piedāvājumu, arī Baltijā namā to prezentēs. Jā, iesim tulītās arī prezidents Zelenskis runu klausītos, negribētu paredzēt, kas tur būs iekšā, bet Ukraina, kas ir suverēna, neatkarīga valsts, starptautiskā dzīves robežās, kas ir militāri spēcīgi, ir visas Eiroatlantiskās telpas drošības pamatā. Un visas miera iniciatīvas lielā mērā balstās uz to, lai noliktu Ukrainu arī, lai Ukraina būtu iespējami labā stāvoklī kaujas laukā, jā, kas dos tai labākas arī sarunu iespējas. Un, protams, arī būs ļoti praktiski jādomā par to, ja tās sarunas sākās, kā neatstāt Ukraina vienu pašu sarunu galda ar Krieviju. Mēs paši zinām, cik ārkārtīgi grūti bija risināt sarunas par armijas izvešanu ar Krieviju. 90. Gadu sākumā, ka bija vajadzīga visas starptautiskās sabiedrības iesaist un atbalstam. Bet cik sarežģīts šis te process būs uz priekšu Ukrainai? Būs sarežģīts. Šobrīd, manuprāt, un tas, ko arī mēs uzsveram, ir jākoncentrēs to, lai Ukraina tiešām ir iespēja labā stāvoklī kaujas laukā, lai Krievija saprot, ka tā nevar uzvarēt šo karu, ka tā nepanāk savus militāros mērķus, un ka tās politikas ir karš nebūs sekmīgi. Daudz tikšanos gan jums, gan prezidentam Ņujorkā tiek runāts arī noteikti par Latvijas interesēm, gan arī par Krievijas karu Ukrainā. Kas ir šo te sarunu, daudzo sarunu galvenais mērķis, saturs? Galvenais mērķis, protams, uzrunāt Latvijas intereses, un tās intereses ir ļoti skaidrs. Tā ir mūsu drošība un mūsu skats uz drošību gan attiecībā uz Ukrainu, gan uz to, kādā veidā mēs redzam Krievijas agresiju. Un katrā sarunā mēs to izmantojam citādāk, lai šīs intereses formulētu. Vai tas ir savu mūsu pašu vēsturi un okupāciju un Krievijas koloniālo imperiālo politiku, vai tas ir saistībā ar ANO hartu un respektu pret ANO hartu, vai tas ir ar mūsu pieredzi par armijas izvešanu, ar katru valsti tas ir citādāk. Bet, ja mēs nebūsim tie, kas par sevi iestāsies un par savām interesēm šeit runās, tad mūsu šeit vienkārši nebūs.